Un tātad, jā, Saima pagājušajā nedēļā nolēmusi aizliegt Krievijas un Baltkrievijas lauksaimniecības produktu importu. Šie grozījumi lauksaimniecības un lauku attīstības likumā vēl jāizsludina valsts prezidentam. Taču februāra vidū jau spēkā stājies liegums Latvijas satiksmē piedalīties Krievijā reģistrētām automašīnām. Nacionālās apvienības Saimas deputāti vēlas to attiecināt arī uz Baltkrievijā reģistrētiem transporta līdzekļiem. Par šīm normām un arī citām sankcijām pret agresoru valsti Krieviju šorīt izvaicāsim Saimas deputātu no Nacionālās apvienības Jāni Vitenbergu. Labrīt. Divi gadi, kas nedēļas nogulē apritē kopš pilna mēroga karadarbības Ukrainā, liek daudz pārdomāt, protams, mums gan par paveikto Ukrainas atbalstīšanai, gan arī mūsu pašu drošības spēcināšanai. Jūs ieskatā, kurā no šīm jomām mēs esam bijuši veiksmīgāki? Atbalstot Ukrainu vai paši arī tomēr savu drošības buferi veidojot? Mēs atrodamies ļoti tuvi karadarbības zonai un arī mēs redzam, es domāju, jūtam šos riskus. Labāk kā cits Eiropas Savienības valsts, ja, un, kas attiecās uz atbalstu Ukrainai, gan sabiedrību, gan uzņēmēji, ja, tad tas ir bijis tiešām iespaidīgi un divu gadu garumā, ko ir darījuši mūsu cilvēki, un es teiktu, ka tā vēlme palīdzēt saglabājas augsti, ja, tad, kas attiecas uz ekonomisko sadarbību, tad te var teikt, ka ir pozitīvas tendences importa samazināšanā, gan energoresursi, gāze, elektrība, ja, kas agrāk bija ļoti lielas pozīcijas. Ja, un te tas samazinājums ir ievērojams, ja, bet kas attiecas uz eksportu, uz sadarbību šobrīd, tad es teiktu, ka nu, uzņēmēji ir tai situācijai pielāgojušies, un pat šajos apstākļos parādās atsevišķi jauni uzņēmēji un kategorijas, kurās tā sadarbība vēl pieaug, ir atraduši veidu, kā nopelnīt, izmantojot radušos apstākļus, un tas īsti pieņemam nav. Ja mēs runājam par šo te lēmumu par lauksaimniecības produktu importu aizliegumu, kā jūs teiktu, kādi soļi ir tagad nepieciešami tālākie? Nu, jo liktos, oh, brīnišķīgs lēmums pieņemts, un tagad varam varbūt kaut kādu brīdi priecāties par to. Nu, katrs lēmums, un es teikšu, šie politiskie lēmumi, tie ir tādi galēji pēdējie lēmumi, kas tiek pieņemti. Ja arī mums sabiedrības locekļiem katru dienu ir iespēja izdarīt izvēles, pērkot veikalā dažādas produktas arī mūsu uzņēmējiem, teicāt, divi gadi. Es teiktu, ka tas ir pietiekams laika posms, lai spētu izdarīt savas izvēles un atrast veidus, kā tālāk strādāt. Ja, un, nu, es teiktu, ka katrs solis ir apsveicams, ja, kur mēs samazinām ekonomisko sadarbību, kur mēs samazinām šo, es teiktu, kara sponsorēšanu, ja, strādājot ar Krieviju un Baltkrieviju, taču nu, šis solis arī par šiem graudiem lauksaimniecības produktu importu un šoreiz būt platāks un šoreiz būt lielāks. Ja, un pati Zemkopības ministrija arī minēja, komisijas sēdēs arī Saimā bija plaša debats par to, ka satieksies tikai uz 1% no šiem importētajiem graudiem. Tā kā es teiktu, ka mēs varam labāk un pie tā noteikti nevajadzētu apstāties, ja, jo šeit nekādu šaubu nav. Krievija labi sadzīvo ar esošo sankciju regulējumu. Jā, tās varbūt ir ikdienā viņiem zināmas neērtības, ja, bet tas neaptur viņu ekonomiku šobrīd, arī kara mašīna nespēja apturēt. Tā kā mums ir jābūt pirmajiem, kas inicē dažādas jaunas sankcijas, arī tāpat kā Krievija pielāgojās arī Eiropas Savienībai, pasaules valstīm ir jāatrod veidi, kā uz Krieviju šīs sankcijas atstāt vēl lielāku iespēju. Tā kā... Vai par šo jūs kaut kā arī domājat, varbūt no frakcijas puses, no Nacionālās apvienības kaut kādu vēl stingrāku tālāko soli? Virzīt, ko jūs sakāt? Nu, mūsu piedāvājums bija pirmo soli, atsakamies no importa, neesam tie vārti, caur kuriem šie graudi ieplūst Eiropas Savienībā un virkne Eiropas Savienības valstu uzņēmumu pērk šos graudus, ja, bet nepērk pat tiešo, tā var teikt, no Krievijas, ja viņi izmanto Latviju, ja, un viņa reputācija ir tīra, tā ka kādēļ, lai mēs tālāk ar to nodarbotos, un uz vietas Latvijā mēs saražojam vairākas reizes, izaudzējam vairākas reizes graudus, nekā spējam patērēt, arī Eiropas Savienība kopumā spēj sev nodrošināt, tā ka es domāju, tiem lēmumiem vajadzētu būt daudz asākiem, radikālākiem, jo tā sajūta, ka viss ir samierinājušies arī Eiropas Savienības valsts, jo tālāk no kara darbības viņi jūt to mazāk, arī samazinās iesaist un interesi, ka mums ir jābūt tam modinātāju pulkstenim trauksms zvanītājiem un jāiet uz priekšu, jāpaplašina sankciju tvērums. Mm-hmm. Vēl viens jautājums ir par šīm te automašīnām ar Krievijas numurzīmēm, nu pat februārī spēkā norma, ka nevar satiksmē šeit piedalīties. Nacionālās apvienības deputāti rosina grozījumus ceļu satiksmes likumā, kas liektu Latvijā atrasties arī Baltkrievijā reģistrētiem transporta līdzekļiem. Kāpēc vispār šīs normas ir atsevišķi? Varbūt jūs varat izskaidrot, jā, ko tad šī prasība sevī ietvērtu un cik plašs būtu tas
sankcijas tvērums. Jā, tas tvērums. Nu, kad tika pieņemts lēmums par šiem Krievijas numurzīm transporta līdzekļiem Latvijā, kurš ir spēkā no 14. Februāra, tad arī mums bija arī priešlikums par Baltkrievijas numurzīmēm, piemērot tādu pašu regulējumu, jo tas ir viens politiskais režīms, arī tā ir agresora valsts, un tas būtu ļoti svarīgi īstenot, lai nebūtu tāda prakse, kad Krievijas šīs automašīnas atbrauc uz Baltkrieviju, pārģistrējās un brauc atpakaļ uz Latviju. Ja, tā kā, un, lai neapietu esošo regulējumu, ir likumsakarīgi, ka šāda investīva no mūsu puses tiek virzīta. Ar nožāli atzīst, ka arī iepriekš jau šo priešlikumu mēs bijām likuši uz galda diskusijai, un tad Tieslietu ministrija arī teica, ka nu, jāmeklē veidi, par Baltkrieviju tas nebūtu iespējams īstenot, ja, bet redzam, ka ir pagājuši vairāk mēnešu, bet nekas nav meklēts, nekas nav darīts, un arī iedzīvotāji fiksē uz ielas transporta līdzekļus, ja, kur ir Baltkrievijas numurs, bet ir citas zīmes uz mašīnu vai numuru rāmītes, ja, kurš pauž kaut kādu atbalstu Krievijai ja, vai konkrēti Krievijas pilsētu nosaukumu. Ja, tā kā, nu, nav tādu pieejamu skaidru datu, nevar redzēt neviena no iestādēm, nevar sniegt, cik tad ir pieaudzis Baltkrievijas transporta līdzekļu skaits Latvijā, bet nu, te ir zinām risku, un ja mēs gribam ieviest normas tikai ne deklaratīvu, bet tiešām, lai tās strādātu, lai būtu sankcijas par šiem spēkratiem, ja, tad arī nu, tas regulējums ir jāpaplašina. Jūs teicat, ka Tieslietu ministri iepriekš teica, ka tur vai nu, tas ir grūti izdarāms vai neuztvēra to domu, kas tad īsti tur būtu sarežģītāk vai citādāk nekā attiecībā kā uz auto ar Krievijas numurzīmēm? Un vai tam būtu arī pietiekami plašs atbalsts? Nu, tieši arī mēs norādījām, ka te ir jāskata abu šie režīmi vienādi. Ja, un tajā brīdī sankcijušas Eiropas Savienības regulējums, kā Tieslietu ministrija norādīja, būtu attiecināms tikai uz Krievijas automašīnām, ja, bet viņi solīja meklēt dažādas risinājumus. Un var just brīžiem, ka mēs tā ļoti pūkaini ja, un cenšamies pieiet pēc kaut kāda iepriekš radīta rāmja, un ka tik kādu nediskriminēt ja, vai nenodarīt pār, bet šajos apstākļos ir jābūt skaidram regulējumam. Tādu, kur nevarētu interpretēt ja, vai nevarētu apiet. Un redzam, ka nu, esošais tvērums ir par to, ka ir iespējams konfiscēt automašīnu, ja tā piedalās satiksmē. Ja, un tad var vilkt paralēli savulaik, kad Kremlim pietuvināti šie oligarhi tika iekļauti sankciju listēs, tad arī tika konfiscētas viņu lidmašīnas, bet tās jau netika konfiscētas laikā, ka viņas bija gaisā, ja viņas tika konfiscētas uz zemes. Un līdzīgi arī jārīkojās ar šiem transporta līdzekļiem, nu, iztēloties stāv ielas malā mašīna ar Krievijas numuriem vai kādā stāvlaukumā, kādēļ viņi nevarētu konfiscēt. Ja, tā kā šajā gadījumā stingrāks, nepārprotams regulējums uz Krievijas un Baltkrievijas automašīnām, tas ir tas, ko mēs piedāvājam. Par vēl stingrāku esošo regulējumu attiecībā uz Krieviju reģistrētiem auto, kas tad tur būtu savukārt vēl stingrāk darāms? Tas pats, ko jūs nopat arī minējāt? Tas ir tas, ko es minēju, ka šobrīd viņus var konfiscēt, tikai apturot brīdī, kad piedalās satiksmē. Ja, bet, tad šo elementu parādīt. Ir vispār tādi gadījumi bijuši, ir zināma jau kaut kāda statistika par to? Esmu publiskajā telpā dzirdējis, kā komentē policijas pārstāvi šo, un arī viņi saka, uzmanību tam pievērsīs, bet es neesmu dzirdējis par to, ka kāda no šīm automašīnām tika konfiscēta. Nu, viens ir skaidrs, ka uz ielas var redzēt daudz mazāk automašīnas ar Krievijas numuriem, un viņas bija ļoti pamanāmas, jo bieži vien brauc ļoti agresīvi. Es teiktu, izmantoja to caurumu mūsu normatīvajā regulējumā, un tāda visatļautība bija novērojama, ja, un arī šis ir mājasdarbs, par kuru noteikti mēs nāksim un aicināsim atbildīgās ministrijas, kur viņas ir palikušas, jo automašīnas gan ar Baltkrievijas numuriem un no citām trešajām valstīm ja, nevar saukt pie atbildības tādā kārtībā, kā var saukt Eiropas Savienības automašīnas. Un tad ir tā praksa, ka viņas pat desmitiem reižu pārkāp noteikumus to fiksē fotoradari, ja, bet sodīt viņas nevar. Tā kā es teiktu, ka pat tāda privileģētāka situācija šīm automašīnām. Raudzīsim tiešām, kā virzās šie priekšlikumi. Es pieļauju, ka tas būtu noteikti izdarāms agrāk nekā vēlāk. Cik jūs pats sagaidat, cik laika tas varētu prasīt, lai šos pieņemtu? Nu, šis jautājums būs ceturtdienas saimes dienas kārtībā, un es neredzu iemeslu, kādēļ, lai koalīcijas partijas un arī opozīcija to neatbalstītu saimā. Tā kā es ceru, ka mēs ātri virzīsimies uz priekšu, jo... Nu, Es nevaru iztāloties situāciju, ja, kad varētu sākties kaut kāda starptautiska pārkāpuma, ja, vai kāds varētu ierosināt kaut ko tādu pret Latviju, ja mēs ierobežojam Baltkrievijas un Krievijas transporta līdzekļus šeit Latvijā. Es domāju, ka tas būs piemērs, kuram sekos arī cits Eiropas Savienības valsts. Paldies, ka atnācāt šorīt, izskaidrojot šo nostāju. Raudzīsim, kā tas virzās tālāk saimā ceturtdienā droši vien. Paldies! Paldies par sarunu!